Re, viss ēters ir te! Bet kamēr Ukrainā kara darbība, daudzi šīs valsts iedzīvotāji radoši patvērumu Latvijā. Arī Dobelē, kur Latvijas lielākajā pārtikas ražotājā uzņēmumā Dobeles zirnavnieks līdz šim darbu atraduši 16 Ukrainas kara bēgļi. Vairāk no viņiem strādā tieši tajā pašā jomā, kur dzimtenē, un uzņēmumā ļoti novērtē to, ka izdevies piesaistīt augsta līmeņa speciālistus. Turpināja Kīnce. Tieši to pašu, ko tagad Dobeles dzirnavnieka laboratorijā, Olga Borisova darīja arī lielā ražotnē Harkivā. Uz Dobeli pārtikas tehnoloģija atveda darbs. Bēgot no kara, viņa gribēja strādāt savā arodā. Šeit es strādāju pārtikas kvalitātes laboratorijā. Tā ir ražotās produkcijas pārbauda, un tas ir kaut kas ļoti tuvu tam, ko es darīju tur. Uz Dobeli sieviete pārcēlusies ar abām meitām, skolniecēm un labradoru Maiku. Sunim arī ļoti patīk, viņš ātri pierada un viss ir labi, nesūdzas. Arī Īra nākamnedēļ saņems liecību skolā Latvijā. Atzīmes esot labas, bet sākums gan nebija viegls, jo Dobelē nav neviena krievu skola. Bija grūti, jo es neko nesapratu un te krieviski slikti saprotu, bet tagad pieradu un ir arī draugi. Labi uzņēma gan bērni, gan skolotāji. Ātri adaptējās un mācās valodu. Ar dzīvesvietu palīdzēja uzņēmums. Un šis bija viens no grūtākajiem uzdevumiem, jo atrast dzīves vietas tik daudzām ģimenēm bijusi neiespējamā misija. Dobelē trūkst īres dzīvokļu. Talkā nāca uzņēmumā strādājošie. Bērni jau ir aizgājuši katrs savās gaitās, ja, un ir pieejams telpas, tur ir izmitinātas ģimenes. Un ir arī viens gadījums, kur vienkārši mamma paņēma pie sevis dzīvot, un mammas dzīvoklī tagad dzīvo Ukraiņu ģimenes. Kopā izmitinātas 11 ģimenes ar 14 bērniem, 3 kaķiem un jau satikto suni. Uzņēmumā strādā 400 darbinieki, 16 no viņiem ir ukraiņi. Īpaši prieks esot par augstas raudzes speciālistiem, tādiem kā Olga. Un mēs esam arī Dobelē lielākais uzņēmums, un tā ir mūsu sociālā atbildība. Palīdzēt ukraiņiem, rūpēties par viņu integrāciju. Bet Olgas ģimenei pēc 2 miljonu iedzīvotāju pilsētas Harkivas, Dobele liekas neticami maza. Ja salīdzina ar Harkivu, ir vairāki plusi, ļoti mājīga, ļoti zaļa un te ir ļoti labi cilvēki. Ievērojām daudz Ceriņu un nedēļas nogalē dosimies uz Ceriņu dārzu. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.